Un sveicināti, copas draugi! Esam atbraukuši atkal uz kārtējo copas sesiju. Ārā rudens, kaut arī netipiski karsts ir, pilnīgi jaku gribas novilkt. Šodien esam Lielupē, Gātas rajonā, šādā skaistā vietā. Vieta gan ir privāta īpašums, tā kā te piebraukt nevar publiski. Nu, un centīsimies noķert treknos rudens brekšus. Un, protams, kad arī naktī iemetīsim uz zandartu. Iespējams, kāds smugs zandarts paņems. Samiņa invāzija arī šo vietu nav atstājusi, tā kā tie arī varētu iespējams, ka ķerties vai trāpīties. Nu, skatīsimies, copa jau ar to ir interesanta, kad mēs nezinām, kas tajā metienā mums nāks ārā vai nenāks. Tā kā, aiziet, sākam. Šodien 30. septembris ir. Tā kā, pabeidzam septembra mēnesi. Šodien nakts sope. Šobrīd ārā ir 5 pulkstens apmēram. Lēnām, kamēr uzstādīsimies, būs jau pievakara, jo to mantu ir diezgan daudz man. Kaut arī es to saucu light editions, jā, bet tāpat tās sanāk kad stundu pusotra, kamēr pieslīstai makšķerēšanai, lai visu akurātu vietiņu iztaustītu un tā tālāk. Tā. Sākam rudens copas sesiju. 24 stundas mēs noteikti, ka nebūsim, bet līdz rītam cerams, ka izturēsim. Nu, ja ķersies, tā jau taču izturēsim. Tā, aiziet. Tā, ūdens pa nakti šodien ir bijis minus 1 grāds. Tas nozīmē, ka ūdens diezgan ātri dziest upē. Šodien jauksim divas Pro River Brim manas barībiņas un divas vaniļas, kas ir nu, teiksim tā, apjomam un iedos tādu neitrālu notiņu pie šī garšīgā Pro Rivera. Klāt Belģu vairs neliesim un arī šogad šajā rudens sezonā vairs neliesim, jo tas ir pa saldu priekš tās ūdens temperatūras, kas ir ārā. Liesim klāt šādu atraktantu, tas ir koncentrāts. Viņš ir nepieciešams nu, puspudelītu uz 4 kg. Viņu mēs lajam iekšā ūdenī. Miksējam mikstūru, kā feju krustmāte šrekā. Puspudelīt. Cenšamies nepārliet. Man vienmēr parasti sanāk pa daudz ieliet. Tātad, šis ir ūdenī. Samaisam un viņu liesim iekšā pa taisno tur. Atkal barībiņu krāsosim melnā krāsā. Tieši daļ tā paša fakta, ka ārā jau ir rudens, ziltiņi varbūt tās sāk jau palikt uzmanīgāk un lai mūsu grunts neatšķirtos. Un, protams, ka atmērkšķēsim mūsu iecienītos sausos muškāpurus, akal divas paciņas un vienu paciņu maltos klāt sausajam miksam. Ja ziltiņa pienāks, iespējams redzējāt manu varkaļu video, kad pienāca riktīgi liels bars, zivs ir jānotur. Tad iet iekšā viss, kas vien jums ir paņems līdz. Graudi, muškāpuri, sliekas, da viss pēc kārtas. Ja? Tā kā tad ir izmantosim arī jau sev pierādījušo graudu miksu. Un vēl pieliksim mana pasaules vice čempiona titula piedevu. Tātad es ieguvu sudraba medaļu pasaules čempiju fīderī un izmantoju šo piedevu. Viņa mums nedaudz barībiņu tā kā piesātinās, iedos tādu proteīniņu vēl vairāk klāt pie visas šīs sausajiem muškāpuriem. Un tas ir blood meals, buļu, asiņu, tāds tā kā miks, kurš iedos vēl tādu tā kā, nu, tādu gaļas efektu tādu. Un viņš ļoti bieži nostrādā. Tā kā iesaku, kad jau ūdens sāk kļūst vēsāks, iesaku izmantot arī šādu piedevu. Var likt jebkurai barībai tikpat kā klāt, izņemot saldajām versijām, kas ir biskvīti, ja, kaut kādi un tāds ritīgi saldās. Tām nederēs. Bet tā kā mums ir vaniļa Pro Rivers, Pro Rivers ir ar tādu, nu nopērciet, pasmaržojiet paši, sapratīsiet ar tādu notiņu, viņš tādu nav gluži ritīgi saldais. Ja. Tāpēc viņam var likt klāt. Un kopā šis miks sanāks, nu tāds, manuprāt, 30. septembrim ļoti piemērots. Tā kā šo visu spaini, un aiziet. Mm.
Baigašīgā sanāca. Redzējāt, 4 kg vienu trauku ielējām ar to brekša aromatizētā un lejam nākošo. Tā kā barībiņa ļoti, ļoti labi susūc ūdeni un viņu var uzmiksēt tādu, kādu jūs vēlaties. Lipīgu, vidēji lipīgu, knapi lipīgu. Tas, teiksim, ļoti novērtējās vispār barībās. Barībiņa sanāca reāli melna, tieši tikpat riebīgi melna, kā visa lielups grunts. Un muškāpurs. Atceramies, neberam viņus klāt pa taisno. Beram viņus no sākuma ūdenī, kamēr taustīsim grunti, lai viņi pamirkst. Vāru, vāru putriņu, divas pakas mušinieku katlā. Šitā te miskasti Okcopa veikalā izsniedzamajos boss maisiņos. Rumāns ritīgais sanāta, bļiet. Tā kā, iemetam marķieru sieniņu. Gribējām dīperi iemest, tas atkal nomiris, uzlikām lādēties. Eko, ir kantīte. Kantīte mums ir ap 30 metriem. Eko, šādi te marķieru sieniņi. Ar viņu jau ir stāstīts daudz un dikti, bet, nu, ar viņu var iztaustīt, kas notiek uz grūns. Kāds ir dziļums izskaitīt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 1, 2,
8, tad saprotam, ka iet dziļāks. Iemetīsim tuvāk, ja grimst vēl ilgāk, tad ir bedrīte un tā tālāk. Tādā veidā jūs varat iziet tā kā visu savu sektoru, kur jūs taisties makšķerēt un saprast, kur ir pacēlums, kur ir kritums un tā tālāk. Un velkot pa grundi. Varat redzēt spicīti, paskatieties. Velkot pa grunti. Redzat, kā viņa dricelējās, tirinās? Tas nozīmē, ka apakšā ir cieta grunts, visdrīzāk ar kaut kādiem gliemezīšiem. Šitais visdrīzāk varētu būt ar gliemezīšiem. Un tu velkam, viss smuki velkās un... Aha, te vēl arī viss labi. Un rekurs sākas laikam kvantīta. Nu, makšķerēsim visdrīzāk ap 30 metriem. Es tūt izvēlēšos tādu vispatīkamāko grunti, jo bija viņi tādiem nevis līdzeni tirinās, bet tādiem tā kā rupja tā grunts. Tur mēs paliksim, kur viņi tā līdzeni tirinās. To mēs tūt izbalkāsim un atradīsim to vietiņu un iekustēsim klipsi. Uz mērāmajiem ietiņiem sapratīsim to distanci. Šitie nepatīk. Aha, nu reku ļoti forši. Kaut kāds kaņķiks. Nu redzi, tad vajag tīri cītīgi izvēlēties. Jā, šitiem te. Pamēģināsim šitiem te. Ieklipsēsim. Un metīsim vēlreiz. Tā. Uz pretējā krastā izvēlēto orientieri. Hop. 90, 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
pašas dziļuma izmaiņas. Protams, ka tur arī zīves parasti tusējās. Redzat, ieķērās marķieris viniņš. Nevar pavilkt. Atnāc ceļā. Tātad mēs mēģināsim paiet, piemēram, rekord. Hop, metru uz priekšu. Ieklipsējam. Jo tā, kad svins grimst, auklē ir ieklipsēt, viņš jau negrim šitā. Viņš tā, ka grimst nedaudz uz jums. Un tāpēc tie metieni atšķirās. Tāpēc vajag metru šurpu turpu pastaigāt. Un atrast maksimāli
foršāko vietiņu, lai mums neraujās pavadas nost. Ai, cik ērts metiens, 30 metri tikai, ai, super. Sāk nedaudz vēsu palikt, kaut arī muguras lapju tikko saulītas pieda, bet tagad aizgāja uz mākoņiem. Baigi karsts bija, kaut arī pa nakti bija minus viens. Nu, akal redzat, ieķērās, nevadīk man tur. No. Vispār nepatīk man tur. Tā, ko mēs darām tā? 1, 2, 3, 4 apgriezieni. Šai spolē 85 cm ir viens apgrieziens, reiķinat paši. Ja? Tātad pagājām kaut kā 3 metri uz krastu. Tur tas marķieris viens, tur, kur tikko bijām, ķērās iekšā. Nepatīk. Vai šis vēl īsāks metri. Jo tas noteikti bija kāpums, un tāpēc viņš arī ķērās iekšā, jo viņš nevar nespēja viegli slīdēt. Viņš nāk augšā pa kantīti, kura ir apaugusi ar visādu, nu redzu, te ir forši gandrīz, vai nu, te ir forši, jā. Bet te bija ok. Pastīsimies, cik tas bija tālu. Aha. 29,5 metri. Tas bija 10. Apgrieziens, 3 metri starpā, 29,5 metri. Sākas forša grūns, un lai būtu vispār super precīzi, uz mērāmajiem ietiņiem reku šitādi knibuļi. Reku spicīte, aizvelkam knibuli. Perfekti, ja mēs norausim, mēs zināsim, kur mēs mokšķinām. Reku slieciņas. Domāju, ka tā mēs arī sāksim, tas būs starts gaļas programmai. Kur tad bez čipšiem? Vēlreiz mums rāda to efektu. Redzat, vienmuļa melna barība, kura kļūst interesanta un jautra. Atšitā. Tas to zivu pievilina, ja viņa gadījumā neiet gar grunti, bet kaut kur plivinās smākoņa. Mums rādīja. Varkaļu kanāla video. Mokti nolējām tos mušu kāpuriņus. Bet jā, kādi viņi palika bišķiņ jau balti. Un mīkstāki. Un šito visu arī šeit katlā. Nu, re, un re, kur viss tās detaļiņas, drupačiņas, viņš lasīs. Super, varība ir lieliska mitruma, lieliskas konsistences, un redzat, kā viņa smuka ir stara. Perfekti. Ar vēl to griezto gaļu mēs viņa nedaudz, tātad es viņas uztaisīju tā, kad es to griezto gaļu, tātad sliekas muškāpurus, viņa vēl nedaudz sūksies ar viņu to sulu un tā kā piesūcināta būs. Un tad būs riktīgi lipīga. Tūlītā sāksim barot, kamēr turpināsim uzstādīties jau, lai punkts sāk strādāt. Un, kā jau teicu, dosim iekšā grieztas sliekas, lai tam breksītim tas tauku slānis. Radīsim efektu, ka viņš domās, kad viņš pie mūsu punkta varēs uzaudzēt tauku slāni. Tā, rekur šitā smuka sagriezām. Un rekur iemaisam iekšā. Šitā viņš kaut kas tā. Un kāds reizītas 15, noteikti, kad iemetīsim bez āķīša. Šitā te. Aiziet!
Tā, ēdienu kartē mums šodien pinkas, baltie, pāris spainīšus liekam, motilīts skaistais, pat nav jāskalo, Jorans pacentās veikalā. Un baltos eko tātad slīcinam, kaut kādus gramus 300 noslīcināsim baltos, un tāpat gramus 300 pinkas. Kāpēc mēs... Aha, te jānos nedaudz, redzat? Kā sietiņš noder. Kāpēc mēs vispār to visu slīcināsim? Kāpēc jāslīcina? Kāpēc nevar tāpat mest iekšā tamlīdzīgi? Pirmkārt, dzīvi baltie pievilina mazākas zivtiņas. Otrakārt, viņi spēja ierakties dūņās, un tad viņus neredz. Amiruši, viņi guļ uz grunts, noguļās, nekustās, nepievilina mazās zivtiņas, un lielai zivī ir ko darīt. Viņa atnāk, uzlasa vienu, uzlasa otru, viņa tur ir vesela čupa, to rupjo sastāvdaļu. Un tas dod ilgāk uzturēties lielajai zivī pie jūsu punkta, un dod lielākas iespējas, ka viņa atradīs jūsu āķi, jo nav tā, ka viņa savošu barību, atskrien uz to punktu un uzreiz domā, kur ir mans āķis? Jā, kur ir āķis? Ja, viņi tur vazājās, lasa kaut ko, kaut kas viņai patīk, kaut kas nepatīk un tamlīdzīgi. Ja. Tāpēc, teiksim, ir šī slīcināšana. Tad vēl man no arī mačiem citreiz paliek pāri. Es rekur esmu sasaldējis baltos, tā kā, nu, tie slīcinātās sastāvdaļas mums būs ļoti daudz. Un citreiz uz rudeni, kad baltie veidojas kastarī veikalā, mēs viņus nosījājam nost, un te mums būs arī kastarīts. Tātad to visu es došu klāt tad, ja tās zivs pienāks lielā daudzumā, un tad man viņa būs jānotur. Uzdevums būs viņu noturēt pēc iespējas ilgāk, lai viņai ir tur ko darīt. Jo tikko kā viņa visu nolasīs, viņai būs neinteresanti, viņa ies tālāk, un atkal, kamēr tas punkts uzbarosies, tad viņa atkal nāks apakaļ. Un tad veidosies tādas pauzes, bet tā, lai varētu intensīvi ķert, ja pienāks tas bariņš, tad viņš ir jānotur. Tādi ir tie mūsu galvenie uzdevumi. Re, kur ir balto cilvēciņš. Pirmais metiens. Sākam Lielupes rudens sesiju ar 7 baltajiem uz āķa. Kā jau solīja, 15 reizes uztaisa iebarošana. Tagad pirmais metiens ar āķi. Redzat, atkal esmu maikā. Vakars nāk saulītis spiež sejā. Mugurā štāda mitra. Silts. Bet pa nakti būs vēs. Nu, skatīsimies, cik ilgi būs vajadzīgs līdz pirmai copei. Cerams, ka dīpers bija salūzis. Un bija tur zivis, nevis to, ko viņš rādīja. Divas gabalas kaut kādas. Labi, tas jau ir arī barībiņas uzdevums un mūsu uzdevums, lai tā zivtiņa atnāk. Galvenais, lai viņa ir rajonā. Īstenībā upē nav neviena vilnīša, un upē ir, nu tā teikt, tāda diezgan, gribētu teikt, pamirusi. Nu, no baltajām zivīm neredz nekādas balto zivu lecienas, bet plēsoņas te ir. Man jau gandrīz vien nokoda barotavu, un marķers viniņam ne pat dīperi metās virsū kaut kas, vai nu mežene, vai kāds, mēs varbūt līdak. Tā mēdz gadīties. Starp citu sportā ir nokostas barotavs. Laukot ārā tiešām uzklūp līdeku virsū un nokož. Pasaules čempionātā, klubu čempi Īrijā. Velkot ārā pat 300 gramīgu šādu hibrīdu raudu. Es izvilku 3,5 vai 4 kilogramīgu līdeku un viņa bija iekodusies tajā raudā. Tur tajā ezerā bija miljoniem to līdeku. Un tiešām ļoti, ļoti daudz. Un bija pat tāda sektora, kur kādas 8-10 gabalas vēl kaut ārā zīves varēja pat uzklūt virsū. Tā kā tā. Un man pat viena izdevās izvilkt. Nu, nekas pagaidā nenotiek. Sīko zivtiņu nav. Tas jau ir labi. Jāgaida lielās. Vismaz sīkās nenoēdīs to, ko mēs tur esam sādājuši iekšā. Nu, aš rudens saulīte riktīgi silda. Pilnīgi tā, ka varētu plikt sēdēt. Re, kur no baltajiem ir palikušās tikai dvēselītes. Tātad ļoti ātras punkti ir atnākušas mazās zivis. Tātad barībiņa strādā ļoti labi. Zivis viņa pievilina. Jāgaida ir tikai lielo zivu iznāciens. Nu, cerēsim, ka panākti viņš būs aktīvs. Ko Neptūns mums būs devis, tā jau arī būs. Nu, mēs centīsimies no visas sirds.
Pastieties, kāda smuks kukurūziņa iet iekšā, griezta slieciņa, nedaudz baltie. Upēs zivis ir mazā stočna. Tātad šobrīd es turpinu ļoti aktīvi pārmest. Nu, pirmkārt, arī tie plicīši, viņi nemazām baigi nedod ilgi sēdēt, jo uzreizām esmu tiek noārdīta. Nu, ne uzreiz, bet kaut kādu līdz divām minūtēm jau viss ir noticies uz baltie jau ir apčakarēti. Tātad atkārtošos ļoti aktīvu pārmetu, lai to punktu, reku jau kustina, lai to punktu mēs pēc iespējas ātrāk uzaudzētu pilnu ar visiem tiem interesantajām un garšīgajām lietām. Aha. Lai tā zivtiņa ir pie kā atnāk, jo, ja ir tik daudz mazo, aha, reksīts izklausās pats. Jep. Uta. Ceturtais vai piektais metiens kaut kas bišķi jaunsāk. Nu, vai palielāks plicis, nezinu. Jā, kas tur mums ir? Mums ir pirmais. Nu, redz. Varībiņa tad arī strādā uz maziem puņu tapām. Pirmais ir vēstnesis. Tas ir ļoti labi, ļoti ātri. Nu, un prieks, ka viņš uz tumsu. Uz tumsu nepateica nē. Jau var jau būt visādi, bet nu, rudenī jau tas tumsas laiks ir tāds tīri vai feins. Un atraktīvs un interesants. Redzat gļotas uz auklas. Šīs gļotas ir jātīra nost. Jo ir tā leģenda, kad viņš sajūtos puņķus un reāli es pārbaudīs, ja pie āķīša nav notīrīt gļota, nu neņem viņš, neņem viņš. Kāpēc nezinu? Viņš mušku domā, ka bračka ir atstājis signālu un nedrīkst ēst. Pagaidām liekam 6 baltos. Uz motili bija ļoti aktīvi tie sīkie, tāpēc pārgāju 6 baltajiem. Turpinu griezt slieciņu, bet nu diezgan ātri bija brezīts. 4. vai 5. metiens, mazais puņķīts bija. Super! Tad jau tagad ir jārisina nākošais uzdevums. Jāmēģina. Nu kas jāmēģina? Nu jā, mēs darām tātad darām visu pareizi, tas, kas ir jādara. Šobrīd ir tikai jāturpina darboties un jāgaida. Un jāgaida, vai tai upē ir arī citi izmēri. Nu, plēsoņas toči. Baigais nav, bet ir. Nākošais metiens. Un ir par 100 grami lielāks. Ļoti ātri paņēm, ko 40 sekundē. Tas nozīmē, ka iespējams mums paveiksies, jo zivis ir ohohoho. Kāds smuki, neviena vilnīša. Kas tad ir mums ir? Ir, aha. Maigi, tik akurāti, ka sievieti glāstītu. Tur zējāt mēs paņēmām. Tāds. Nav ko lepoties, bet smaids tāpatās rosās sejā. Ļoti ātri pienāca, ļoti ātri. Tagad tik jāaudzē izmērs. Nu, rekord, tātad, ja breksīts jau ir, tā kā, divi metieni, 5.-6. metiens un jau bija divi breksēni. Tagad sākšu likt klāt veselu motili. Tātad, mums ir griezta slieka ar grieztiem graudiem. Tātad mums vajag šobrīd palielināt izmēru un noturēt to zivtiņu baru, kurš tur mums, nu ne baru, es nezinu, cik viņi tur ir, bet jau kurā gadījumā mums vajag uzturēt to punktu aktīvu, un to var izdarīt ar visām šīm rupjām sastāvdaļām, ar šo gaļas daudzumu un tamlīdzīgi. Jo, tātad, ja pienāca šitādi breksīši, pieņemsim 50, 30, 20 gabali, nu kas tur ir 15 šitādi 20 barotos, tas nekas nav. Mums reāli šobrīd ir jāuztur tas punkts pilns. Redzat, kāda interesanta barība viņa palikās. Tas barības punkts mums jāuztur pilns
barību un gaļu, lai lielais breksis, kurš ir ceļā, lai viņš vispār atrastu to ceļu pie mums, jo tie, šitie mazie viņi tā arī rīkā traki, ja viņiem ir apetīti šodien. Un viņi vienkārši visu noēdīs ļoti, ļoti ātri. Tāpēc mums ir visu laiku jāmet atpakaļ barība un jāuztur tas mūsu punkts pilns. Pilns ar gardumiem. Bet nu forši, lazartiņš jau uznāca. Gribas tad tagad kādu rudens resno trīnieku mašku. Akal jau ņem. Nu, cik sekundes pagāja? 5-10. Bet nu tas bija, nezinu, kas tas bija. Izties pēc plicīša. Interesanti, kas būs pa nakti. Ļoti interesanti. Naktīs jau baigi garā. Tātad 8:00 būs pilnīgi tumsa. Ja? 7:01 tikai, un jau saulīte ir aiz kokiem. Tātad līdz 7:00 rītā ir 12 stundas. Skan nežēlīgi. Ja mēs makšķerēsim, nu jā, līdz kādiem 7:00, 9:00, tas jau var tāds rīta, tāds foršs posmiņš ir. Tad iedomājieties no šī brīža. 14 stundas būs jāpastrādā. Nav maz. Ei, tu nos, kas bija tas? Man makšķeri pacēl gaisā. Sīkais, bet kā viņš ņēma slimi. Nu, vodam, pa nakti bija jātur tādi. 700 plus kilo. Tā vācās lēnām. Plīcis slimais. Trakais plīcis tas bija. Pats iebraucu parkingā. Nu, ja tikko stundu, ne, nu pusotru atpakaļ es biju maikā ar slapju muguru. Tagad man jau ir jaciņa, kurtka kostīma virsū un velku keiteči cimdus. Īstenībā baigi foršā štēle keiteči neoprēna cimdi. Ar titāna pārklājumu iekšā tādu. Ar viņiem var pļurzāties pa ūdeni un reāli rokas šajā trakajā augstumā man nesals. Jo reāli ir viss jau rokas sals, nezinu cik ārā. Pēc sajūtām grādi zem 10 stabili jau ir. Tāpat tu, man liekas, kaut kādiem 5. Tā, tikko mums bija tā saucamais liners. Tā tad aizķēra auklu zivs. Zivs neņem ēsmu, aizķēra auklu un ritīgi tāda copa skaista. Un puņķīša bija pie āķīša. Tā tad, šādos gadījumos nāk talkā rekord tas, ko jūs te redzat. Pulveri. Aromatizatori un viss kaut kas. Redzat, man ir sagatavoti baltie, noslīcināti baltie. Skatāmies, redzat? O, tādā zaļā trakā štelē. Mēs liksim viņus virsū, jo viņi ir tagad smaržos pēc šitā. Redzat, kāds viņš viltīgs zaļš un tam līdzīgi. Un iespējams tas dipiņš tūlīt momentāli pēc metiena iedos mums zivi, jo zivis tātad ir atnākušas uz punktu, kaut kas tur punktā notiekās, bet iespējams tā tumsa vai kaut kas, un viņa negrib to āķi uzreiz. Un to āķi uzreiz neņem. A tagad mums būs kostīs, kaut skaista esmu, aromatizēta, un viņa varbūt uzreiz klops viņam virsū, jo viņa izcelsies visā šajā te ķīselī, kas mums te ir. Viņa izcelsies,
ar savu aromātu spožoju. Viņi ir pēc tādiem ķiplociņiem, tāda viltīga inde. Es viņu pa indi saucu. Un iespējams, ka viņš uzreizām, ja viņam patiks tas aromāts, ja nepatiks, tad viņš viņu neņems. Tad jāmēģina citu. Bet nu kā redzat, man te uz galdu viņam ir ko piedāvāt. Bet... Pirmkārt priecē tas, ka nebūs iespējams jāiet gulēt, jo aktivitātes punkta parādās, sākās viss šitās te auklā aizskaršanas un tā tālāk. Tas nozīmē, ka zīves vācās. Un tas nozīmē arī tā, kad naktī viņas būs cerams, ka būs aktīvas. Jo, ja viņa nebūs aktīva, tad tu tur var mest iekšā, ko tu gribi, viņa ķersies tik no rīta. Jā, jā, skaties. Zutis, bļāvien! Un rekur... Ui, un kāds robietam! Rekur ir mūsu pirmais nakts pārsteigums. Pasģieties, kāds var izmēru! Tas nozīmē... Pasties, kas par izmēru, ne? Kosmos! Pasties, kas par zuti? Kas par zuti? Kaut kāds balts albinosveidīgais. Tu redzējies kā? Ej, bet tomēr nosrādē tas, ka es aizgāju projām. Atceries, tas ir jokiem. Pasties, kas par zuti? Re, kur viņš ir? Pasties, kāds izmērs? Skaists zutis. Tas nozīmē, nepaslinkojam un iemetam uz zivtiņu. Perfekti, perfekti. Nu jā, tie ir sīkie, tāpēc viņi mēdz kaut ko tur garām paņemt. Bet čopēja, ja? Čopēja kā trīnieks. Nu jā, pasties, bet nu tie ir breksīši, jā. Nu jā. Re, ir? Mazie. Bet ar brekšiem ļoti bieži tā ir. Ir no sākuma... No sākuma iet mazie. Pēc tam... At, mazie ir šādi, jā, 200-300 grami. Līdz 400 varbūt. Pēc tam iet kaut kāda puskīlo līdz 700 grami. Viņi pilnīgi pat tā mainās bariņos. Viņi nestaigā kopā šitā 200 gramīgajā trīniekiem. Tā nav. Tā tad jā, pēc tam ir, pēc tiem 700-niekiem ir kaut kā 900 kilo 300 bari tādi atnāk. Un reāli tikai ķerās tādi. Ļoti, ļoti daudz tās copas ir bijušas tādas, kad ķerās šitie, pēc brītiņa viņus nomaina nākošais izmērs, nākošais. Un noteikti, kad arī esat ievērojuši, ka jūs copa sesijās, tas izmērs, kā saka, aug un aug. Tagad tā. Varat paskatīties, kas man tagad ir spainī? Atnāca to spaini. Tātad varat paskatīties, kas man tagad ir spainī? Es esmu speciāli. Tātad mēs sapratām, kad breksīši lēnām nāk. Pulcējās, redziet, re, kur ir tie grieztie graudi, un redziet, cik daudz ir, ko darīt tai zivi uz tā punkta. Lasīt, re, kur visas šīs detaļas, ja? Motilīts, grieztus lieciņas vēl atsevišķi liek klāt tādu korķīti, un redziet, viņi ir riktīgi, ko darīt. Un es vēl pēc kāda brītiņa pastīsimies, kas notiks ar to punktu, sākšu likt klāt tos slīcinātos baltos ar pinkām. Tātad, lai viņai vēl būtu interesantāk atrasties uz tā mūsu punkta un mēģināt pievilināt, sagaidīt tos lielos, lai viņiem tur vispār ir ko darīt, jo šitie jau arī ēd, kā es jums teicu. Un vēl par cimdiņiem, redzat? Es pilnīgi ņemos rekord pa barību ar visiem tiem cimdiem, pēc tam smuki ūdenī noskaloju, viss un viss man ir tīrs un pirmkārt silts. Fiška neoprēnā. Fīča vispār, kāpēc tā var darīt? Es arī līdz kaut kādi mīnus 10 grādi ziemā ar viņiem makšķerēju. Pirmkārt, redzat kādi apguloši, ērti ļoti, nekur nekas neķerās. Pieguļu rokai vienkārši super. Un neoprēns viņš sasūcās ar ūdeni. Ķermeņa temperatūra viņa uzsilda līdz noteiktiem grādiem. Un reāli tas mitrā vieta viņa ir silta no ķermeņa temperatūras. Tā kā reāli iesaku gan ziemas, gan spinning, gan feeder copē. Vispār štela. Iepriekšē. Uz šito makšķiru nevaru. Liekas, ka labs. Šitā makšķira tā ritīgi nomartizē tās visas rāvienas. Apā! Ah,
katru. Oho! Čiks! Skatāmies, re, ko viņš ir. Smalkavs! Apā! Uz ko ūdens nokraties, ja? Ūdens ritīgi aizpeldēs. Aha! Tomēr kaut kas pienāca uz no tomsiņa. Mūs jau te sabiedēja, ka nekas neķersies, bet rekur ir. Rekur ir. Nav no superlielajiem un mērķa zivīm, bet... Cepam breksis. Mēs noķērām zivi. Man ir aizgājusi organisma aktivizācija. Es gribu viņu pēc iespējas apčakarēt, ko mēs daram. Tā reka mums bija zeļonka. Zeļonka mums uz diviem metieniem nenostrādāja. Ko mēs darām tālāk? Šis ir ļoti labs aromāts, nepavēlt, es viņu lēju klāt. Mēs tūtās arī sāromatizēsim mūsu vēsmas. Baltas skatāmies. Ja? Nāc šitā. Ko mēs darām? Mēs darām tā. Ņemam baltos. Ņemam nedaudz pinkas. Šitā te. Un atkal vāru putriņu. Un mums būs tādam augstai, kā šodien rudens naktī, aromatizēta esma. Cerams, ka viņa strādās. Šī pagaidām nestrādā. Man ir rekur vesela čupa. Viss kaut kā. Un skatīsimies. Bet priecē tas, ka pagaidām negribās gulēt, jo vismaz kaut kas paņēma. Noķērām skaistu zuti. Bija divas copes uz fīderu punkta. Kaut arī diezgan pamira tā točka, kad uznāca tāda tumsiņa. Tas vakara posms pats satumšana bija ok, bet tagad bija tāds klusumiņš, bet kaut kas lēnām sāk vilkties. Tagad tā, šo ņemiet vērā, tā ir riktīgi štēla. Bet māziņš jā nav, jā. Bet breķi. Nu, nē, normāli. Rekari. Jā, kā ūdens. A, nē, normāls breksis, ne? Rekari. Smukovīts. Un jā, skatāmies uz motili. Motili sa baltajiem tikai. Skatos, Krišiņam, to kasti palicis. Jā, es gāju bikses uzvilkt, tad skatos, un makšķera plūst kopā. Vispār ritīgi augsts ārā. Riktīgi augsts ir ārā. Evo, no, atdosi man. Āķīti, lūdzu, jā, re, kuri? Norē. Nākošais cepam breksīts. Kostēlis mums bija sadoks ūdenī. A tagad ir jāmet pilnīgi tās dzīves. Nu, baigi te mums mainās situācija. Bet, nu, kaut kas saka. Nu, kaut kas ķerās vismaz. Re, ko mēs griežam iekšā jau baltos ar pinkām. Un kopā ar slieciņu šitā te. Ar vienādi cekot strādājam. Pasties uzvilkām darba robu. Nu, aiziet. Kas te tajā lielupē notē? Tas te baigi tā tirinās jocī. Vēl viens cepam breksīts. Čur. Uzvilku cimdus, jo reāli sāk salt rokas. Vienkārši salst rokas. Man pat soma ir sasalts. Bet, ev, breksīts silts. Sasildītie. Ai, smuki lūpiņā. Čiks. Kad pērles viņš atstāja. Nu, reāli kaut kas tiešām sāk attīstīties. Jo, ja
no tās pārējais, no gaismas uz tumsu, tur kaut kāda mikroaktivizācija bija. O, un pusdienas kāda puņķu virtene. Atcerieties, es jums stāstīju par to izmēra maiņu. Tātad pirms tās tumsas, atcerieties, bija 200-300 gramīgi. Tagad jau ir trešais, nu tāds 500-700 gramīgs. Tas ir tieši precīzi tas, ko es jums stāstīju. Un es pieļauju domu, ka pēc kaut kāda brīža nomainīsies uz tiem 900 kilo kapeikām. Un cerams, ka mēs nonāksim arī līdz 2 plus. Pardot. Ūdens ir aizgāt elbas mūsas. Izmērs aug. Nāc parkingā. Oi, skaists. Na. Ir, ne? Smuks, kilo. Stabili. Izmēriņš aug. Un uzliku tikai slieciņas. Ir ierīs tā. Mēģināsim slinkumu pēc. Ā, nu es redzu to āķi. Beidzās āķis. Bet ko tas zivs divi? Un... Yes! Re! Nakts. Fāzīte tāda lēna, bet jāturpina strādāt. Tā teikt priekš rīta. Jo. Tā jau tas ir, kad tas punkts ir jāuzbarina. Ja tā zivtiņa panākti, tā kad viņa it kā negrib ķerties kaut ko palēnām ķerās, tad ir iespēja, ka no rīta būs. Jo tagad arī redziet, pirms tam man tā kā stāvēja motils. Tas, ko pirms tam bija tās mazās, mazie breksīši, tie puskilogramīgie. Neņēma. Domāju, kaut kas jāpamaina. Un uzliku pliku slieciņu. Četras sliekas pusītes. Nu, uzreiz ir kilīts. Super. Tā kā vienmēr ir jāeksperimentē. Vienmēr kaut kas ir jādomā. Vienmēr kaut kas ir jādara, lai to rezultātu sasniegta. Bet var arī iet gulēt. Un tad braukt uz centrālu tirgu. Lai nav mājās kauns braukt. Labrīt, Breks! Labrīt, Breksīt! Rīta lielapas priekšupi. Nakts bija vidēji interesanta. Rīts ir ļoti interesants. Uz punkta brekšu ir ārprāts. Visu laiku spicīti staigā. Bet tā panīt ir ļoti grūti. Šobrīd man tas izdodās ar motilīti. Uz neko citu neņem. Liekam uz āķa 5 motiļus un aizvērsim ar vienu balto. Un to balto šitā sarolēsim vēl tā. Hop, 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 lai viņš nomirst. Nekustīgs. Un tikai tad viņš ķerās. Aiz kā tās divas viltīgi. Bronzīgais, bet neliels. Šis vietējais. Bet tie iepriekšējie bija balti, tie bija jūrnieki. Šis mums vietējais. Paldies Dievam no vierīs. Super. Tu redzējies ko? Kāds mums plēsēja uzbrukums. Super un no vierīs.
varēs atbrīvot. Tikko ir upiņo, neko nedaudz. Divi metieni, 5 minūtēs, 2 plēsoņi. Šitais jālaiž vaļā. Viņš nemaz negrib. Aizgāja. Bija ļoti liels breksis. 2 kilo stabili. Un mēs esam izvilkuši ārā tikai augu. Nogrieza visu i barotavu. I visu pārējo. Un tas notika punktā. Pienāca lielas zivis un 2 vislielākās es pakāsu, nosauksim to tā. Labi. Ciesim jaunu sistēmu. Vai ginčīgi un tagad uznās augšā. Tas bija pirms tām. Atkal slieciņa strādā. Tikko bija riebīgs schots. Un uzreizām ir galā pandinieks. Breksīts. Au! Smukām garšīgām slieciņām. Opa! Aha! Vai jūtīgi nāk, jā, šādus kā. Ai! Asak! Redzējies, ka? Asars izspļāva mailī. Nē. Šitā te asaris paņēma riktīgu traki lielu āķi. Šitādi. Kaut kas ir? Kas sīder? Rīta cēlēn, tā teikt. Hop, iebuksē. Pie krasta iebuksē. Tad jau moška virs puškīļa būs. Tu redzi? Pas, kā smuki viņš nāk tur. Kā smuki nāk. Ai, tādā. Ha? Šito jau teorētiski var arī. Kūpinātavā likt. Lielupes. 1. oktobra brekši. Nu jau 1. oktobra. Otēties, ko viņš paņēma. Redzat kādu slieku? Ņemmīti. Nu, ir jau okei. Nav. Nav trīnieki, bet... Bet kādi biezi, redzat? Biezi jūrinieki. Sopa bija laba. Sopa bija laba un... Un tagad nāk paklausīgi. Aha. Pie krasta iebuksēja.
Vimbreksīts. Visi tādi gaiši no jūras pa taisno uzglabājamā tīkliņā. Uz parkingu. Smukiņi, atraktīvi breksīši. Copa bija tāda visai interesanta un kā pienākās šādam augstam laikam. Zivtiņa bija reāli jāapmāna. Baigi interesantais moments bija, ka veselu stundu viņa man kustināja makšķeri, staigāja pauklu un neņēma reāli neko, kas bija uzāķēts uz āķa. Tas bija tā interesanti, ja? Bet pēc tam tikai tā es tā kā piespiedu viņu sākt baroties un bija tāds foršs normāls aktivizēšanās momentiņš. Loms īstenībā, nu viņš jau īstenībā ļoti labs, ja? Gribējās, kā jau teicu, nedaudz lielāku izmēru un varbūt nedaudz vairāk proporcionāli laikam, bet loms būs tīri vai labs, būtu arī pat ko uzkūpināt un tamlīdzīgi, ja mēs to darītu. Tā kā ir jau īstenībā forši. Laiciņš bija fantastisks, kā jau zinat, pie upes pavadītais laiks, viņš jau no dzīvē neskaitās, viņš tiek ņemts nost, tā kā viss ir forši. To līdz saliksim makšķeri, nu un skatīsimies, kas tam mums tur ir sanācis. Nu ko, iesim, pastīsimies uz tiem mūsu oktobrēniem. Iesākām septembrī, pabeidzām oktobrī. Skatīsimies, ko tu mēs esam sastrādāt. Ā! Kuļā! Uļu! Ovā! Nu ko, opā! Nu! Skaisti! Skaisti taču, vai ne? Tā kā rudens, lielupe, gāciems, zivis ir. Tūlīt izvajosim ārā mūsu galveno modeli vai galveno naglu vai arī bonus uz zuti. Zuti es paņemšu uz mājām un pārējo es palaidīšu atpakaļ. Tā kā droši brauciet, makšķeriet vienmēr un visur. Lielupē zivis ir. Nu ko, mēs, es Krišjānis, gandarījumu esmu no zivtiņām guvis, no copes un es viņām atdarīšu ar to pašu un palaidīšu viņus atpakaļ. Visu šo lielo ovā maisa. Nu, mazalīši. Peldat. Peldat mājā. Viss. Opā.